Re, viss ēters ir te! Žaņa Lipkas memoriālā pirmizrāde piedzīvojas Krievijas dramaturga Ivana Viripājeva mūsdienu lugu Saules līnija. Ar šo iestudējumu Krievu valodā sevirežijā piesaka teātra žurnāliste un producente Jevgeņija Šermeņeva, kas darbojasies arī Latvijas teātra balvas Spēlmaņu nakts žūrijā. Man vienmēr gribējies, lai izskan jau uzrakstīta, spēlēta, skatītāju pieprasīta luga, mūsdienu dramaturģija, kas runā šodienas valodā par to, kas mūs interesē un uztrauc. Un šeit vēl tas sasaucas ar Covid laiku, kad daudz bija ieslēgti mājās un ilgu laiku bija spiesti būt kopā un dienu no dienas izskaidrot attiecības. Viņi nevarēja aiziet prom un izejas nebija. Izrāda Saules līnija vēsta par precētu pāru laulību krīzi. Saspringts divu bezbērnu 40-gadnieku attiecību dialogs, kas ildas līdz 5:00 rītā. Strīdi, sapratnes meklējumi, ironija, drāma, neziņa. Visdažādāko emociju spektrs aktieru Andra Buļa un Marijas Deņļukas izpildījumā. Tā ir tēma, ja kāds cilvēks ir bijis attiecībās, nav svarīgi precēts, neprecēts, ilgāk par šiem mistiskajiem 7 gadiem vai pat līdz. Es domāju, ka te ir uzskatāmi, saprotams, strīdi, nesaprašanās, viens nepareizs vārds. Tā pašā laikā, nu, es ceru, ka cieņu mīlestību vienu pret otru. Un jo vairāk mēs mīlam cilvēku, jo vairāk mēs no viņa pieprasam. Uzliekam augstāku latiņu un līdz ar to arī tā sāpe lielāku, ka mani nesaprot vai es tevi nesaprotu. Pašvērtīgāks, man liekas, ka nu, lūga ir ļoti superīga lūga. Ļoti interesanta. Dramaturgs Ivans Viripājevs, slavenais krievu dramaturgs. Tagad viņš dzīvo, man liekas, ka Polijā. Mani ieinteresē pati luga. Man ļoti patīk tieši Viripājeva valoda. Viņam ir savs īpašs rokraksts. Viņš ir ļoti talantīgs cilvēks, režisors, dramaturgs, mākslinieks. Bet otrkārt, mani ieinteresē Ženja Šermeņova, kuri iepazīstināja ar šo lugu. Šis ir viņas pirmais režijas darbs – Debija. Viņa ir ļoti talantīgs cilvēks. Man ļoti patika. Šķiet, ka abi aktieri lieliski tika galā. Cik zinu, šis ir pirmais režijas darbs Šermeņevai, spīdoša režija vēlu ilgu mūžu šai izrādei, gribas, lai pēc iespējas vairāk skatītāju pagūst noskatīties. Man arī ļoti patika izrāde un aktieru spēle. Ļoti sarežģīti emocionāli. Viņi ir maleči, kas spēja dot tik plašu emociju spektru, ko šai laukumā redzējām, dažādus naida veidus. Es arī ceru, ka skatītāji varēs baudīt skatīšanos. Anita Lesīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.